Pēdējā laikā pastiprināti sekoja līdz informācijai vispār, kas notiek Latvijas mediju telpā, un var teikt, ka es esmu ļoti vīlies un Leta, viena no lielākajām Latvijas ziņa aģentūrām, ražo fake ziņas, ražo nekvalitatīvas ziņas, vispusīgas ziņas, neobjektīvas ziņas, vispār ziņas, kas neatbilst nekādiem žurnālistikas standartiem. Un pārējie portāli, protams, nu, Delfa priekšgalā to visu pārpublicē, nemaz neizfiltrējot, kas ir, kas nav taisni. Nu, piemērs, šodien tika publicēta ziņa. ASV parlamentā negaidīti atliek Trumpa impeachment apsūdzību apstiprināšanu. Nu, ziniet, tie, kur seko līdzi, ja, un kur skatās vairākā CNN un arī citas savots, tad nu, tiem nebūtu šis negaidīti, jo, nu, teiksim tā, es par šo tēmu varu parunāt, jo es sekoju tam līdzi, es skatos viņu visu tās debatas, cik ir iespējams, nu, bet tās ir garas, tur 14 citur stundas, bet, nu, pēc iespējas es skatos, un tur tiešām nav baigie pierādījumi tam, ka Trumps kaut ko ir izdarījis, un jā, nu, tā kā tas nav negaidīti, tie, kur seko, tiešām tas nav negaidīti. Nu tātad vakar pēc 14 stundu ilgām debatēm par divām apsūdzībām impeachment procesā pret prezidentu Donaldu Trumpu negaidīti atlika vēsturisko balsojumu par apsūdzību apstiprināšanu. Gaidāms, ka balsojums notiks pietiek. Jā, balsojums ir šodien jau noticis un, protams, tur viss ir apstiprināts. Debatēs Trumpa atbalsošie republikāņi vēlējās plašas debatas par grozījumiem, kuru mērķis ir atcelt abas formālās impeachment apsūdzības, lai gan nav cerību, ka šāds grozījums atbalstītu demokrāti. Tad pirmkārt, nu, varam teikt, ka tajā virsrakstā ir skaidra tā kā ziņa, kad atcēla pēc 14 stundu ilgām, nav paskaidrots, kāpēc. Nu, un tā nākošā rindkopā mēs varētu domāt, nu, ka šis tas ir iemesls, ka demokrāti grib ka republikāņi grib plašākas debatas, tāpēc arī atcēla šo. Pilnīgi iespējams, bet ziniet, kāda ir patiesība? Es jums visu līdz parādīšu, lūdzu, skatāmies. Thank you, Mr. Chairman. Again, as I made the point of order on this minority hearing day, the chairman was furnished with a demand signed by all Republican members of the committee during the impeachment hearing held on December the 4th. The chairman has refused to respond to multiple additional requests that hearing be scheduled, and at one point actually telling me, as I actually responded to this, that we'll rule with it today. Well, we're here today, and it's a farce that we're having to rule on this today because there's no other time we're actually taking up the articles today. So the rule is not super, and by the way, this rule is not superseded by any portion of HRS 660. That could have been done by the majority, but they were too busy and in a hurry to get H 660 to the floor that after discussing this, they chose not to exempt the minority hearing day. This could have been done. They chose not to. Now, Tātad skaidrs, ka tas nav, tāpēc, ka republikāņiem ir dota papildus diena sanāksmēm sēdēm. Tātad skaidrs ir tas, ka Nadlers noraidīs viņiem šo prasību. Bet kāpēc tad vakar vispār nenobalsoja? Kas tur īsti notika? Tas tajā rakstā nebija rakstīts. Paskatīsimies, kas vakar notika un kāpēc atcēla. To be clear, the ayes have it, the amendment in the nature of a substitute is agreed to. To be clear, the vote this committee just took was not a vote on final passage of the article. It was a procedural vote which precedes final passage of each of the articles. It has been a long 2 days of consideration of these articles, and it is now very late at night. I want the members on both sides of the aisle to think about what has happened over these last 2 days and to search their consciences before we cast our final votes. Therefore, the committee will now stand in recess until tomorrow morning at 10 a.m., at which point I will move to divide the question so that each of us may have the opportunity to cast up or down votes on each of the articles of impeachment and to let history be our judge. The committee is in recess. Chairman, Mr. Chairman, there was no consulting from the minority ranking member on your schedule for tomorrow in which you just blown up schedules for everyone. You chose not to consult the ranking member on a schedule issue of this magnitude. So typical. This is the kangaroo court that we're talking about. She's outrageous. It's more Stalin-esque than unbelievable. Not even consult. Just Stalin-esque. Let's have a dictator. It's good to hear about that. NAM. Unbelievable. Skaidrs, kas tur notika. Leta, jūs vispār filtrējiet. Beidziet izplatīt šīs fake ziņas.
Tur vienīgie, kas negribēja neko darīt, bija demokrāti. Viņiem, redz, 11 pavēlda, vai neviens neskatās. To arī šitie republikāņi pēc tam pateica ziņās, nu, intervijā, ka demokrāti speciāli to izdarīja, lai reitingi būtu. Kāpēc, lai reitingi būtu? Ziniet, nav tālu jāmeklē. CNN zemākie reitingi 3 gadu laikā. CNN ir demokrāta kanāls. Saprotiet, nevienam tas impeachments neinteresē, jo viņi visi saprot, ka tas ir fufels. Nu, kāpēc viņi grib atcelt, lai dabūtu skatījumus no rīta, jo loģiski, ka naktī neviens neskatās. Tāpēc, cilvēki, kas tur notika? Visiem skaidrs, ka ne jau dēļ šīs otrās rindkopas, ka republikāņi vēlās pašas debats. Jūs redzējāt, ka republikāņiem debats tika aizliegtas. Jūs redzējāt, ka republikāņi gribēja turpināt. Nu, ne jau, zin kā, man baigi interesēt republikāņu demokrāti. Es te runāju par to, ka leti taisa fake ziņas. Lasam tālāk. Trumps tiek apsūdzēts prezidenta amata pilnvaru ļaunprātīgā izmantošanā. Nu, tas ir skaidrs, jā. Tur nekas nav izdomāts. Bet interesantākais ir paša pēdējā. Interesantāk arī ir pat pēdējā rindkopa. Visas pazīmes liecina, ka republikāņiem senātā izdosies apturēt impeachment procesu, taču tas var kaitēt Trumpa reputācijai un negatīvi ietekmēt viņa izredzes. 20. Gada novembrī vēlēšanās. Es nezinu. Trumpa reitings augstākais. 52% augstākais. Nu, kāds viņam ir bijis praktiski. Tas ir, saprotiet, Trumpa reitings štatos, kas ir tā kā swing state, ja, kur ir izšķirošās balses. Viņš uzvar reitingos šajos štatos. Leta, par kādu mēs tur varam runāt par to, ka viņam kaut kas tur reputācijai kaitēs. Reputācijai vienīgām demokrātiem kaitēs. Tas arī viss. Tas, ko jūs rakstiet, ir diletantisms. Tās ir fake ziņas. Un dargie skatiet, tie, kur skatās, ņemiet vērā šo video, neuzticieties vairs nevienam rakstam, kas nāk no vispār nekam. Es nezinu, Latvijā vispār nav neatkarīgi žurnāli, es nezinu, kuram pieder let, kurš maksā tiem, es vispār tiem žurnālistiem vajadzētu būt kaunam rakstīt šitādas ziņas. Vajadzēja atspoguļot paties ziņas, jā, nu, vakar demokrātiem tur ievilgās tā sapulce, jā, nu, bija 11 vakarā, nu, atcēlām, ejam tālāk. Bet neskatoties uz šo, Trumpam ir visaugstākais approval ratings vispār viņa karjerā. Ja, tas būtu tā kā patiesi. Es nezinu, drāmatājs. Paldies, ka skatījāties šo video. Čau!